Labvakar, mīļie draugi, esiet sirsnīgi sveicināti, ka mēs atkal varam tikties šajās mūsu kopīgajās pirmdienu vakar reizēs. Turpināsim mūsu pārdomas par kristietību šajā laikā, par tās uzdevumiem, par tās iespējām. Un kā jau parasti, es jūs aicinu, ka mēs varētu iesākt šo kopīgo laiku ar lūkšanu. Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies, ka Tu mums dod iespēju šādā veidā būt vienā laikā, vienotiem savās domās, savās lūkšanās, savos centienos labāk izprast arī Tavu nodomu un Tavus darbus pie mūsu dzīves. Mēs izlūdzamies Tavu klātbūtni un Tavu svētību šim vakaram, ka Tu pats mūs vadītu, mūs pārdomās un ļautu mums ieraudzīt to, kas mums jāierauga, ka Tu ļautu mums saprast to, kas mums jāsaprot, lai mūsu dzīve būtu vairāk piepildīta ar Tavu gudrību, ar Tavu klātbūtni. Tavās rokās mēs ieliekam sevi un visus, kas vēl piepulcēsies. Caur Tavu dēlu, Jēzu Kristu, mūsu kungu. Āmen. Jā, draugi, var sakot, kārtējas pirmdienas vakars un atkal pārdomas par kādu tēmu. Un šovakar mēs izvēlējāmies parunāt par baušļiem, likumiem, ētiku un tamlīdzīgiem jautājumiem un uzdot sev jautājumu, ar ko tad kristietība atšķiras varbūt no citām reliģiskām sistēmām, ar ko kristietība atšķiras no citām ideoloģijām vai citādiem sociāliem veidojumiem šajā pasaulē, ar ko tad mūsu ētiskā rīcība atšķiras un ir citādāk. Es nezinu, kā tas ir jums šīs translācijas skatītājiem, bet man ir tāda sajūta, ka šodienas vidusmēra cilvēks, kad viņš kaut kā domā par baznīcu Latvijā vai sastopas ar kādu informāciju par to, vai aizdomājas vienkārši par to, kas ir baznīca, ar ko tā nodarbojas, man liekas, ka daudzos cilvēkos ir tādas diezgan izteikts klišejas vai stereotipi, ka baznīca lielā mērā nodarbojas ar tādiem morāles jautājumiem vai varbūt vēl lietojot sliktāku vārdu moralizēšanu, ka baznīca visu laiku atgādina par kaut kādiem principiem, par kaut kādām vērtībām, par kaut kādām normām, to nedrīkst, tas jādara un tā tālāk un tā joprojām. Un vienai daļai cilvēku tas tā kā varbūt nepatīk. Un vēl jau vairāk vienai daļai cilvēku varētu šķist, ka tās normas un tie principi, par kuriem baznīca iestājas, ka tie patiesībā jau ir novecojuši un sen vairs mūsdienās 21. Gadsimtā nebūtu nav derīgi, nav noderīgi. Un cilvēki negrib ar šādu baznīcu neko kopīgu. Bet man jāsaka tā, ka baznīca jau nav vienīgā organizācija vai vienīgā institūcija, kura atgādina cilvēkiem par kādiem svarīgiem, nozīmīgiem principiem, tādā veidā piedaloties vispārējās sabiedrības kaut kādas kārtības uzturēšanā. Sabiedrībā, jebkurā sabiedrībā ir dažādas organizācijas un dažādas institūcijas, kas šo kārtības izjūtu veicina vai nodrošina. Ne tikai baznīca, ne tikai reliģiskas institūcijas, arī dažādas valsts institūcijas, vai tā būtu saime vai parlaments, kas izdod noteiktus likumus, vai tā ir policija, kura teiksim, nodrošina, lai šie likumi tiktu ievēroti, vai tā lūk ir baznīca, vai tās ir kādas varbūt nevalstiskās organizācijas, kuras nāk klajā ar kādām iniciatīvām. Mēs visi tādā vai citādā veidā līdzdarbojamies, lai sabiedrībā, kurā mēs visi kopā dzīvojam, būtu zināma kārtība, būtu zināma prognozējumība, lai mums būtu skaidrs, kur mēs atrodamies un kas ir spēles noteikumi. Tā problēma varbūt ir tajā, ka baznīca nereti runā par šiem principiem
atsaucoties uz avotiem, kas lielai daļai cilvēku nu vairs neko neizsaka. Piemēram, baušļi, baznīca atsaucas uz Bībeli, uz kādiem Bībeles stāstiem, bet liela daļa cilvēku neko nezina par šiem konkrētiem Bībeles stāstiem, un vienai daļai cilvēku Bībele nebūtu nav augstākā autoritāte. Un tad šajā brīdī es tikai gribu iezīmēt to, ka patiesībā pietiekam daudzi principi, kurus mēs savā ikdienā, savā saskarsmē īstenojam, patiesībā nav kaut kādi ekskluzīvi kristietības principi, tie pat nav ekskluzīvi reliģiski principi, tie ir vispār cilvēciski principi, un viena daļa no tiem pat balstās mūsu bioloģijā. Un mēs kaut kādā tādā rudimentārā veidā līdzdalām šos principus ar citiem nu, pietiekam augsti emocionāli attīstītiem dzīvniekiem. Piemēram, dažādi eksperimenti rāda, ka arī piemēram, lielo pērtiķu vidū ir izplatīta līdzjūtības izrādīšana viens otram, vai piemēram netaisnības izjūtu visnotaļ ātri sajūt šie dzīvnieki, un viņi reaģē emocionāli un ar dusmām, kad sastopas ar netaisnību un tam līdzīgi. Tie ierobežojumi, protams, tur ir tādi, ka tas viss darbojas ļoti šaurā dzīvnieku pulkā, tikai savas grupas, sava bara ietvaros. Un attiecībā uz cita bara dzīvniekiem nekāda līdzjūtība, piemēram, netiek izrādīta. Tad lūk, mēs cilvēki savukārt esam iemācījušies tā kopā eksistēt, un arī kristietība uz to mūs vedina, kā reliģija, un arī Kristus uz mūs uz to vedina, ka mums būtu nu, šī līdzjūtība kaut vai piemēram jāizrāda plašākam cilvēku lokam, ne tikai savam baram, tā sakot pēdiņās, bet jātiecina tas uz visiem cilvēkiem. Nu, es domāju, šie jautājumi par to, kāpēc cilvēkiem no vienas puses ir izjūta, ka kristietība ar savām normām ir tā kā novecojusi, un cilvēki varbūt brīžiem grib protestēt pret kristietības uzstādījumiem. Tas daļai saistās ar to, ka kristietība varbūt vairs īsti neprot paskaidrot, kāpēc šīs normas ir svarīgas, kāpēc šie principi joprojām jebkurā sabiedrībā ir svarīgi. Tas, manuprāt, ir viens apstākls, un par to varbūt ir vērts, nezinu, parunāt un padiskutēt. Un otrs apstākls saistās varbūt drīzāk ar pašiem šiem principiem kā tādiem, kur varbūt mūsdienās cilvēki jau mazliet pagurst no tādas nepārtrauktas viņu likšanas kastē un kaut kādās normās un kaut kādos ietvaros. Un cilvēki grib mazliet piedzīvot to brīvības izjūtu. Cilvēki grib mazliet tā kā izrauties ārpus kaut kādiem rāmiem. Un tad bieži vien ir frustrēti par to, ka, nu, gluži kā šajā laikā, neļauj mums iet tur, nedrīkstam mēs darīt šo. Nu, tad baznīca vēl piebalso ar vēl visādiem papildus ierobežojumiem, un tad cilvēki jūtas pavisam ierobežoti savās izpausmēs un savā vēlmē dzīvot. Tā kā man liktos, ka varbūt ir tādi divi tādi bloki, par kuriem ir vērts parunāt. Viens bloks tas, cik lielā mērā mēs līdzdalam, kā kristietība, savas normas un savus principus ar citu kultūru, ar citu reliģiju sistēmām un ideoloģijām un ietvariem, un cik lielā mērā vispār sabiedrībai mūsdienās ir vajadzīgas aizvien kaut kādas normas un principi, kas mūs ieliek noteiktos rāmjos. Nu, es iezīmētu tādu šo lauku, es nezinu, protams, kurā virzienā gars mūs aizpūtīs un par ko mēs šodien vairāk runāsim. Nav nejausmas. Tu devi tādu vienkārši ļoti... ļoti plašu tiešām to ieskatu, un tur ir ļoti, manuprāt, daudz tēmas, kas ir pieminēšanas vērtas, un es varētu pat vēl paplašināt viņu mazliet. Un sacīt, ka kamēr tu tā runāji, es pie sevis domāju, ko man tas viss atgādina un par ko man ir jādomā tevī klausoties, un es atcerējos, ka savā laikā es lasīju jau šajos mūsu diskusiju vakaros bieži pieminētā René Girarda darbus. Un jūs zināt, Žirāram ir tāda interesanta
teoriju par to, kā vispār sabiedrība funkcionē. Un mēs esam viņu īstenībā smalki jau aprakstījuši kādā no iepriekšējām reizēm, bet es tikai pavisam īsi atgādinu, ka ideja apmēram tāda, ka cilvēks ir būtne, kas sadarina citus, līdz ar to ne tikai ārēji, bet arī, piemēram, emocionālā un vēlmju ziņā. Tas nozīmē, ka ja es redzu, ka kāds kaut ko dara, kādam kaut kas patīk, tad man arī sāk gribēties to pašu, vai ne, un tur atkal ir bioloģiski iemesli, kāpēc tas ir bijis savā laikā svarīgi. Un tas nozīmē to, ka cilvēku sabiedrība ir fantastiski spējīga mācīties. Mēs esam spējīgi noskatīties no citiem, ko viņi dara un paši darīt līdzi. Līdz ar to mēs varam vispār izveidot kultūru. Bet no otras puses cilvēku sabiedrība ir arī pakļauta visādiem dažādiem konfliktiem un problēmām tieši šo savu faktiski lielo spēju dēļ. Ja? Ja citās baros tur tā kārtība tiek reiz par reizēm iedibināta, tad cilvēks visu laiku viņu apšauba. Visu laiku viņš, teiksim, mēģina tur stīvēties un konkurēt ar citiem, un pat cik viņš ir ļoti apdāvināta būtne, tad viņam gandrīz vienmēr tas veicās. Un tad žirās saka, nu jā, un tad, lai to savstarpējo spriedzi kaut kā risinātu, tad tas atkal automātiski neapzinātais veids, kā sabiedrības vai grupas to dara, ir izgājuši to pār kādu. Ko tad Žirārs sasaista ar biblisko tēlu par grēkāzi, ja, par upuri, kurš saņem tos grēkus, citu grēkus uz savas galvas, un tad nu, izlādējot to savu agresivitāti uz kādu laiku ir miers, un tad mēs sākam visu no sākuma. Kāpēc es to atgādinu? Ja tāpēc, ka toreiz to lasot, man radās tāda doma, ka īstenībā, ja šo ciklu sadala vairākās daļās, proti, kur ir tas cēlonis, ka mēs tur iekārojam to, ko citi dara, kur ir tas, ka mēs sākam kļūt sānceņš un tur rīvēties, kur ir tas, ka mēs jau izgāžam to pār kādu grēkāzi, vai ne? Un kur katrā no šiem stadijām dažādas kultūras ir mēģinājuši likt akcentu uz to, lai šo ciklu pārtrauk. Respektīvi, katrā tajā posmā jau tiek klikti pretī kādi principi, kas tā kā kavē jā, vai cenšas jā. Pārtraukt vai nokompensēt jā. Kaut kā, lai tas neaizliet līdz tam rezultātam. Lai neaiziet līdz tai reālajai vardarbībai cilvēks. Ja? Un tad ir likumi, piemēram, par upurēšanu, kas jau faktiski risina to problēmu tai beigu stadijā. Nu, ka visi jau tur ir agresīvi, nu tad mēs, ko tad mēs drīkstam upurēt, ko nē, kas ir leģitīmi, kas nē. Bet soli iepriekš ir visi tie daudzie likumi, kas regulē šīs cilvēciskās attiecības kā tādas, kuru galvenais uzdevums ir kā reiz nenovest mūsu šajos nepārtrauktajos konfliktos, kurus tad pēc tam nezinu kā jāatrisināt. Un šajā kontekstā tad savukārt no kristietības viedokļa raugoties tas svarīgākais bauslis būtu tev nebūs iekārot. Jā. Jo viss iesākas ar iekārošanu. Jā, ne? Un tas ir tas, ko es faktiski aizteidzoties visam priekšā, gribēju tevī klausoties sacīt, ja, ka likumi, kas ir viņu problēma, ir, ka viņi ir risinājums, bet viņš, tas risinājums ir kaut kā tas, viņš savā ziņā ļoti ierobežots. Viņš ir ierobežots. Viņš iekļaujas tajā schēmā, viņš iekļaujas tajā paradigmā. Jā. Un kā tāds, viņš var labākā gadījumā tikai aizkavēt to rezultātu, bet Precīzi. Nevar novērst viņu, Precīzi. Jo atrodas sistēmas iekšpusē, jā, tā sakot. Jā. Jā. Un tas nozīmē, ka pirmkārt ar likumiem jautājums numur viens, ko varētu šodien padiskutēt, vai ar likumiem vispār var atrisināt to pamat problēmu, kas cilvēkā ir, to viņa iekšējo kaut kādu nemieru un nepiesātinātību. Un es domāju, ka atbildi pašsaprotam, ka īsti tomēr nē, bet otrs ir, ka likumi var kļūt arī par ļoti, kā tu saki, ļoti izsmalcinātu veidu, kā mēs arī viens otru turpinam apspiest, viens ar otru turpinam konkurēt. Piemēram, visas slavenās vērtības bieži vien ir kādam pa labu. Vai ne? Un mēs jau neko, mēs jau atsaucamies tikai uz augstākajiem principiem. Mēs tur cīnāmies par vislabākajām lietām. Ja? Bet nu kaut kā tā sanāk, ka es esmu priekšgalā un tos citus es tā vārdā jā, varu apspiest. Un es tā klausoties tevī savukārt vizualizēju, ka ja tas grēkāža mehānisms vai tā problemātika tiek novilkta tā kā uz vienas ass, te sākas ar iekāri un beidzas ar kāda iznīcināšanu, ja? Tad uz šīs ass tur ir salikti entieši šķēršļi, ja? Ja? Tie likumi. Dažādos posmos un dažādi likumi kā tādi šķēršļi. Bet lūk, tā cilvēka izmanība ir tik liela, ka viņš to, kas šodien ir nolikts kā šķērslis,
viņš ir izdomājis tādu interpretāciju, ka tas patiesībā kalpo viņam kā atspēriena punkts, ja? Lai pārlekt uz nākamo jau stadiju. Ja? Un viņš realizē tās savas intereses patiesībā nevis apzinoties, ka man te ir viens kārtīgs labs šķērslis, lai mani apstādinātu šī likuma izskatā. Bet īstenībā viņš pamanās šo likumu izmantot kā tādu atspērienu punktu, lai tikai bīdītu uz priekšu savus intereses. Vai ne? Kad tu teici, ka šis, vai kurš no jums teica par to, ka tas galvenais balsis vai tas sākuma balsis, tad būtu tev nebūs iekārot. Tas nozīmē, nu, ka tas pirmais, ar ko tev būtu jātiek galā, tad man, es atceros, ka bauši jau, kā tu pats esi daudzkārt sacījis, ir rakstīti šajā hiasuma struktūrā. Un tad es viņus par vizualizēt kā, nu, kā tādu vaļņu sistēmu, kur ir kaut kādi vaļņi, nu, kas, kur attur mūs, lai mēs netiktu līdz tam centram. Bet viena lieta, protams, cilvēki, kā viņi mēģina tur tikt un izmanīgi un tā, bet man liekas, tas krizētības jautājums ir, kas var mainīt šo programmu. Jo mēs esam ieprogrammēti, laikam kaut kā tiem vaļņiem mausties cauri, un beigās, nu labi, tad centrā mēs konstatējam, to nebūs nokaut, un tad mēs, tad varbūt, ka mēs kaut kā savācamies un tomēr to neizdarām, bet jautājums ir, ko mēs varam darīt kaut kā pozitīvi. Kas maina to programmu? Kāpēc tad ir jābūvē šie vaļņi? Kāpēc tāds traumi iet uz mums jāliek tie dāmi, vai ne? Es domāju, ka Kristus stāsts un kristietības stāsts ir par šīs programmas maini. Kas pēdējā konsekvencē tad kā teikt, tie bauši tiek ierakstīti vairs nevis kā vaļņi, bet es vienkārši, nu, viņi vienkārši ir sirdī. Viņi vienkārši, man vairs nav tas jautājums, man vairs neasociējās kristietība ar baušņiem tik daudz, kā varbūt ar šo te virzienu maini, ar šo domāšanas maini programmas. Un es domāju, ka tu šeit aktualizē to patiesībā dziļāko jautājumu, jo ja šī sirds maiņa nenotiek, ja šī virziena maiņa nenotiek, ja nenotiek kaut kāds šis iekšējais apvērsums domāšanā, tad, kā jau mēs konstatējām, cilvēks ir spējīgs tos vaļņus pārvarēt, un viņš nonāk varbūt beigās līdz tam centrālam bauslim, tev nebūs nokaut, bet arī pie tā nonācis viņš pamanās interpretēt šo bausli, nu kā vien sev vajag, ja? Noteiktos vēsturiskos apstākļos vai pats atrodoties noteiktā sociālā sistēmā, viņš vienalga pamanās nointerpretēt šo bausli tā, ka viņš beigās tomēr drīkst ir nogalināt burtiskā nozīmē vai pārnestā nozīmē tā, lai viņš pats paliktu, tā sakot, šīs varas centrā, šīs sistēmas centrā. Es tam pilnīgi piekrītu, un tie, kas varbūt nesaprot par to, par tiem, ka pie centrā ir tev nebūs nokaut, mēs patiešām draudzē esam bieži vien runājuši par to, ka baušļi sastāda tādus kā pārus, kur pirmais bauslis, kas attiecās uz Dievu, un to, ka mēs netaisam citus Dievus, tātad kaut ko citu no šīs pasaules nenosaucam par Dievu, tas iet kopā ar šo tev nebūs iekārot. Dievu vārda nelietīga valkāšana, šis aizliegums iet kopā ar, tev nebūs nepatiesu liecību dot par savu tuvāko, kas ir vārds, tad ir, tev būs svēto dienu svētīt un savukārt pretī tev nebūs zakt, kas faktiski ir stāsts par to, ka tev jādod Dievam laiks un jārespektē cilvēku robežas, un tad ir tādā veidā mēs nonākam pakāpeniski slānīt pa slānītim līdz tam centrālajam punktam, kur tev nebūs nokaut, un faktiski tas ir centrāls balsas tieši tāpēc, ka viņš ir viskliedzošāk pretstatā tam, ko īstenībā Dievs no mums sagaida. Patiesībā tas ir negatīvi formulēts mīlestības balsas. Jā, jā. Un tad man liekas, jā, tad man liekas, ka tā ir tā lielākā lieta, ka cilvēki, mēs normālos apstākļos dzīvodami tajā vecajā, kā tu teici, domāšanas sistēmā, mēs saprotam, ka faktiski vienīgā alternatīva ir vainu pilnīgs haoss, kur beigās tiešām mēs viens otram pārgriežam rīku. Visi pret visiem. Vainu tad ir šie likumi, vai ne? Un tāpēc varbūt daudziem liekas, ka jebkura lieta, kas kaut kā to likumu vērtību vai ārkārtīgo nozīmi mazina, ka tas ir ārkārtīgi bīstams, nenormāli, neprātīgs ceļš, jo taču tad vienīgā alternatīva ir, ka mēs paliekam pa dzīvniekiem, kā tu teici. Vienkārši palēšam viens otru uz pusēm.
kaut kādā ziņā tas nav arī Jēzus stāsts, jo arī taču viņš, viņa tā dzīve un visu darbošanās noritēja nu, ļoti smalki izstrādātā likuma, noteikuma, normatīvu kontekstā un, un, un patiesībā tieši viņa darbība bija zināmā mērā šīs likuma sistēmas, kaut kāda mustura bišķīta, tā kā pagrozīšana, pakvešana. Nē, nu viņš jau bija, manuprāt, pirmkārt ļoti kliedzošs piemērs, cik brīnišķīgi lūk šiem vislabākajiem legālajiem likumdošanas smalkākajiem instrumentiem var reāli vienkārši noslapkavot cilvēku, tikai tāpēc, ka tev vienkārši to vajag. Jo evaņģēlī visu laiku to aprakst. Tas lielās piekdienas stāsts. Jā, jā, ka tas ir skaudības dēļ, ka tas ir skaidri un gaiši bez īsta pamata, vai ne? Bet, piemēro likums. Jā, jā, tu vienkārši piemeklē. Un tad tas, es domāju, tu pieminēji to mīlestības balsu, es domāju, tas ir viss labākais, ja, ka mīlestības dieva vārdā, dieva, kas ir mīlestība vārdā, nu kas tik viss nav darīts un cik cilvēki nav piedošana zaudējuši savas dzīvības, ja? Un, un, protams, mēs vienmēr varam teikt, jā, bet kas būtu bijis, ja viņi būtu palikuši dzīvi, varbūt būtu vēl sliktāk, viņi būtu izdarījuši vēl vairāk pāri. Skaidrs, ja, bet fakts paliek fakts, ka mēs, kā tu teici, spējam jebkuru no šiem vaļņiem meistarīgi apiet. Un Jēzus bija tipisks piemērs arī cits starpā mācības ziņā, kur viņš, manuprāt, mācīja mums tieši to, ka likums ir vajadzīgs, bet... Viņš ir, nu kā lai pasaka, viņš ir tā kā tāda, lai viņu varētu pielietot pareizi, ir jābūt pareizai ievirzai. Ir jābūt pareizam sirds stāvoklim, jo pretējā gadījumā, lai cik ir pareizi uzrakstīts likums, tu vari viņu apiet. Un dīvainā kārtā, ko es vienkārši gribu pieminēt, dīvainā kārtā viens no labākajiem veidiem, kā likuma būtību apiet, ir pieturēties pie viņa burta. Ja? Jā, jā, tas, ir, tas man atgādina to, to ziņu kaut kur pirms kādiem gadiem, ko es lasīju par kādu lidostu, kur viens no streika veidiem bija, ka lidostas darbinieki burtiski ievēroja visus normatīvus. Un lidostas darbs tika paralizēts. Viņi burtiski ievēroja katru uzrakstīto punktu. Un lidost apstājās. Jā, jā. Nu jā, un Jēzus gadījumā tas bija arī ļoti spilgti redzams, un, un, un vēl pēc līdz pat šim brīdim, vai ne? Piemēram, lūk, šis bauslis tev nebūs nokaut, ja? Bet tīri tehniski tur ir rakstīts, kā es to lasīju pie ļoti augstu izglītotiem teologiem. Tehniski tur ir rakstīts, tev nebūs slepkavot. Ja? Slepkavība tā ir tāda neautorizēta nogalināšana. Tātad, tā ļoti burtiski ņemot, šis bauslis neaizliedz nogalināt cilvēkus. Viņš aizliedz neautorizētiem cilvēkiem patvaļīgā kārtā to darīt. Bet, ja, piemēram, to dara autorizēta cilvēki, tur ar valsts nāvis sods likumiem, piemēram. Nu, jā, bet ne tikai, tur nu. Kaut kāds, tur, zini, vai soda ekskluzīcija. Vai es jūtos autorizēt. Jā, vai jā, nu, tas jau ir nākamais. Jā, nu kā, nu, tur jau jāatsaucās, man liekas, nezinu, diemžēl vai kā, bet uz paša Luteru, kurš esot apmēram to domu izteicis, ka, ja viņš iet pa ielu, un viņam uzbrūk kaut kāds laupītājs, un tūmā nav neviena kārtībnieka, ja, tad viņš pats tajā brīdī iemieso šo kārtībnieku, un viņam ir visas tiesības. Viņš, lūk, ir autorizēts ja, šo uzbrucēju, ja vajag arī nogalināt. Nu, tas būtu arī mūsdienās atzīts, ka tu drīkst aizstāvēties. Ja? Bet nu, vārds sakot, tas, ko es mēģinu pateikt, ir, ka, protams, ir ļoti no svara tas, ka šie likumi un šie principi tiek... likti mums priekšā. Tas, ko tu iesāki un visticamāk aizmirsi, bija tas, ka tu sacīji, ka tad, kad cilvēki ievēro šos likumus un viena daļa tā kā negrib tos ievērot vai aicina mīkstināt, tad ir tāda paniska izjūta, ka nu, ko tu tagad bez likumiem dzīvosim, viss sabruks. Ja? Mm-hmm. Kad cilvēkiem ir tāds galējas izjūtas, vai nu ir jābūt ļoti dzelžaini, ļoti legalistiski, ļoti cieti visiem likumiem, vai arī ko. Nu tad otrs grāvis būs absolūta anarhija un bezpredzels, kā saka, vai ne? Un, tas ir tas, ko Jēzu un pārmet. Tieši tā, bet par Jēzu runājot, viņš jau kā reizi rāda to trešo ceļu. Viņš rāda, ka ne tikai ir iespējams, bet ka īstenībā ir jāiet trešais ceļš. Kā tu pareizi saki, baušļi vai likumi vai normas ir jāatstāja,
ir jāsaprot viņu jēga, ir jāsaprot viņu labums, ir jāsaprot viņu laiks un vieta, bet viņi ir jāīsteno ar pareizo attieksmi, ar pareizo sirds stāvokli, ar pareizo interpretāciju. Nu jā, un es domāju, ka tas ir tas, ar ko īstenībā toreiz Kristus nāca. Viņš nāca tieši ar šo domu, ka jūs esat dzirdējuši, ka ir sacīts, bet tas ir pamaz. Ja? Tu nevari vienkārši palikt pie tā ārējā burta un sacīt, ka es ļoti pieturos pie Dieva likuma, jo redziet, es viņu burtiski izpildu. Jo īstenībā tieši tad, ja tu viņu ļoti, ļoti burtiski izpildu, viņu arī vienlaikus ļoti, ļoti sašauri. Ja? Lai gan īstenībā viņa mērķis ir pavisam cits. Un tad savukārt ir vēl viena tēma, ko mēs vēl vispār šovakar pat pacēluši neesam, bet ka noteikti arī vajadzētu ieviest, ir tas brīdis, ka ja tu tā saproti, ka faktiski baušļu mērķis ir, kā Linets teica, nu, inversā vai savā ziņā kādā veidā, bet faktiski nonākt pie mīlestības, tad tas ir tas jautājums. Nu, saproti, tu beigu beigās apraksti, mīlošas sabiedrības savstarpējo attiecību principus, ja? Un jautājums ir, lai cik detalizēti tu mīlestību aprakstītu likumu formā, vai tā tu vari nonākt pie tā, ka tu mīli? Lūk, un es gribēju sacīt, ka lūk, tajā mūsu piedāvātajā tajā ietvarā baušļi ir tāds, ka tad kaskāde, kā teica, ka tad damju sistēma, ja, tāda kaskāžu, tāds princips, kura uzdevums, un tas ir jāsaprot, uzdevums ir novērst to vardarbību pret tuvāko. Respektīvi, tas ir attieksmes pret tuvāko jautājums, ja, mīlestības pret tuvāko jautājums. Tas ir īstais stāsts. Un tad ir, kā tu saki, vai to mīlestības pilno attieksmi pret tuvāko var dabūt vienkārši skrupulozi ievērojot kaut kādus tehniskus normatīvus, ja? Vai tas tomēr ir citādā veidā panākams, šī attieksme, šī mīloša attieksme pret tuvāko. Ja? Un tas nav viens otram pretī. Ja? Nē, es tikai vienkārši iedomājos, ka to var salīdzināt, to var ļoti skrupulozi iemācīties ceļu attieksmes noteikumus un tiešām ļoti precīzi zināt un ievērot katru punktu, katru momentu, nebraukt nevienu brīdi pāri baltai līnijai, piemēram, un tamlīdzīgi. Bet vai šīs tavas zināšanas un šī tava ļoti izmanīgā pieredze un prasme rada to, ka tu sāc mīlēt tos, kas sēž tajās automašīnās? Absolūti, tas šis ir labs piemērs. Vēl vairāk, es pat teiktu, ka nevis tik daudz mīlēt vai ar kaut kādu attieksmi, bet mēs zinām, ka kādreiz cilvēks, kurš ļoti skrupulozi ievēro ceļu satiksmes noteikumus, viņš tā izlec ārā no kopējās plūsmas, ka viņš patiesībā visu to sistēmu sāk bremzēt un sāk apdraudēt. Nu kā, ļoti skrupulozi ievērot ceļu satiksmes noteikumus nozīmē arī sagaidīt, ka vispār ietos ievēros tikpat skrupulozi un situācijā, kur tu brauc un kāds nav pārgājis pāri ielai pietiekam ātri, vai ne? Kā tu gribētu, tu uz viņu sāc? Nu, man tad arī jāieliek iekšā, ka, piemēram, tagad, kad tā es automašīnas, kuras vada mākslīgais intelekts, tā ir galvenā problēma. Viņas ir, inženieri ir sapratuši, ka viņi ir ieprogrammējuši perfektus ceļu satiksmes noteikumus. Un viņi nedarbojas. Lūk. Tā mašīna piebrauc pie apļa, un viņa netiek viņā iekšā. Tāpēc, ka visi citi nedod viņai ceļu. Jo, ja viņa būtu mazliet nekaunīga, tad viņa iedotu to ceļu. Ja? Un tamlīdzīgi, neskaitāmas situācijas, kurā mēs smalki pārkāpjam šos noteikumus, bet tas, ko Linets teica, man liekas, ir ļoti, ļoti no svara, ka tā, ja mēs paliktu tikai pie likumiem un baušļiem, un ja mēs vēl jau vairāk izdarītu to, ko ar kristietību izdarīja īstenībā paši kristieši daļēji, bet laikmets, racionālismu laikmets sākumā, kas sacīja, ai, nu visas tur tās garīgās lietas un lūkšanas un dievs un eņģeļi, tas viss tā lirika, teiksim. Tā ir tāda lirika, jā, tā ir tāda senu ļaužu, veco ļaužu, kaut kāda ticējuma, jā, un tā tālāk. Nu, mēs tam visam mēs neticam. Un tad bija jautājums, bet kas tad paliek pāri? Kāpēc, piemēram, universitātē vēl vajadzīga teoloģijas fakultāte? Kas tā kā ir kaut kāda pasaku fakultāte? Nu, kas pēta vienkārši pasakas, kādas ir bijušas, ja?
Un tad viņi saprot, nē, paga, nu kaut kādā jēgai tai kristietībai jābūt. Un tad viena no atbildēm bija, ka nu kristietība ir nu baiga labā morāla. Tur apakšā ir baiga labie tādi morāls principi. Un mēs tur varam neticēt Dievam, mums varbūt tur nekādas lūkšanas neinteresē, nekāda tur praktiskā reālais kaut kāds tur garīgais saturs neinteresē. Mēs paliek pāri ētika. Ja? Un te ir tas stāsts. Ja? Ka tu vari izturēties ētiski, tu vari būt pieklājīgs, tu vari būt laipns, tu vari neizrādīt agresīvi, iemācīties regulēt savas emocijas, tur vēl kaut ko. Bet vai tāpēc tu mīli savu tuvāku? Vai tāpēc ir noticis tas? Tas izraisa mīlestību. Jā. Protams, es piekrītu, ka ja tu, piemēram, brauc kā tanks pāri un nekādus principus neievēro, nu tad varbūt vēl jo vairāk tu viņu nemīli. Lai gan, īstenībā arī tas ir jautājums. Jo man liekas, dažkārt, piemēram, kāds draugs, kas tev tur pasaka kaut ko nepārāk patīkamu, ja mīli tevi vairāk nekā tavs ārkārtīgi pieklājīgais, teiksim, kolēģis, ja, kurš vienmēr tev tur, zini, ir glancēts, ja, bet īstenībā viņš ir glancēts tieši tāpēc, ka tu viņam galīgi neinteresē, un viņš īstenībā labprāt gaida izdevību, kad varētu aiziet tev priekšā. Nē, nu kā, nu mēs jau šeit jau mazliet tā kā atkārtojam, ka mēs konstatējam galējības, ja, vai nu pilnīgs legālisms, un pilnīgi tāda robotizēta tāda sistēma, ja, kurā tagad tā kā prokrusta gultā viss ir jādabū iekšā, un tur, ja pa garu, tad nogriež, ja pa īsti, tad izstiep, vai arī pilnīga anarhija un vienkārši, kā tu saki, kā tanks visiem pāri. Bet tās ir galējības. Ja. Jautājums, tas svarīgākais ir, kā ieraudzīt šo normu, šo likumu dziļāko jēgu, to, ko tie grib mums pavēstīt, ieraudzīt, ka tie likumi ir jēdzīgi un arī racionāli, viņiem ir vieta, viņiem ir pamatojums un viņi ir savā vietā, bet vienlaikus to dzīvību tur dabūt liekšā, to īsto sirds attieksmi. Es domāju, tas ir tas, kas ir jā, šī vakara jautājums. Viens tāds jēdziens termins, kas man šķiet palīdz norientēties, kā tu vari vienlaikus eksistēt tajā likuma pasaulē un tajā noteikuma pasaulē un pat tiešām tos kaut kā nedevalvēt un nesākt viņus ignorēt, ir kaut kā tāda izjūta, ka man nav priekšroka. Es neesmu pārāks par to otru, vai man nav taisnība. Tādā ziņā, nu, ko es esmu manījis, piemēram, brīnījies vienmēr, ja mēs tepat sevi satiksim, runājam kaut kādās Āzijas valstīs, vai ne, kur no vienas puses var teikt, tur tiešām tie ceļas noteikumi ir ļoti tādi, nu, izplūduši, bet kaut kādā ziņā tā visa satiksme notiek ļoti raiti, un tādā ziņā viss aizbrauc, kur viņiem vajag, tieši tā iemesla dēļ, ka neviens neiedomājās, ka viņiem ir priekšroka tagad braukt taisti, vai ne, jo tas viss ir notiek tā, kā cilvēki iet pa trotuvāru, kā mēs ejam pa kreisi tā vai citādi, un viss tā plūsma tur aiziet. Un tur, man liekas, ir kaut kā tāda iekšējā izjūta, kas var, ja to izdotos pārnest uz šo te likumisko sistēmu, un tiešām tās normas nenotiek un pastāv, bet mums tā attieksme nav tāda, ka man tagad ir taisni jāiet, un tad citiem tur ir jāpašķiet. Es domāju, šis ir ļoti labs piemērs, jo tieši tā, kā tu saki, tā, kā mēs ejam pa ietvi. Ne? Mēs taču neejam pa ietvi rokas kabatās un vienkārši tagad vienkārši. Man ir tiesības iet taisni, un tad visi tur uzsitās, bet tu vienkārši ej taisni. Un ko mēs darām? Mēs miedarbojamies. Mēs sadarbojamies uz ietvis. Mēs respektējam citu cilvēku virzību. Precīzi, mēs respektējam. Un šī ir tā izjūta, kas būtu pārnesama arī uz ikdienas dzīvi. Nu, es teiktu tomēr bišķi pasmaidīšu. Tādā nozīmē, ka pirmkārt tie vienalga ir likumi. Ja, nerakstīti, apgūti ar mugurkaulu smadzenēm, tu esi endās reizes tai tirgū gājis, tai pūlī kaut kur spraucies, tev izveidojas kaut kāda izjūta, kā te tas notiek. Tie ir likumi, un otrkārt, tas, ka tu brauc, nu, jautājums, vai viņi mīli viens otru. Tie ir viņu likumi. Tie ir viņu kaut kāda likuma. Bet es gribu nākt atpakaļ vēlreiz pie tā, ka tas priekšstats par to, ka kristietība ir vienkārši garš saraksts ar baušļiem, ir ļoti izplatīts. Es nezinu, kā tas ir jums, bet
ik pa brīdim cilvēki atnāk, teiksim, kas grib, nu tagad nenāk, tāpēc, ka ir ārkārtējā situācija, bet tā citādi, kas grib iesvētīties. Un tad viņi kādreiz grib nu, tā mācītājiem tā kā parādīt, ka viņi ir labi cilvēki, un tad viņi ļoti bieži piemina, ka nē, mācītāji, es jau baušus, teiksim, respektēju, kā saku, un pildu, un tā tālāk, un tad viņi domā, ka es būšu ļoti laimīgs ar to. Un tad es viņam stāstu, saku, ka, lai tu nezaktu, vai vēl jau vairāk nenogalinātu cilvēkus, un lai tu saprastu, ka zakt nav labi, tev nav jābūt kristieti. Tas ir stāsts, to, ko tu pieminēji par tiem pērtiķiem, nu es nezinu par tiem pērtiķiem, vai viņiem tas ir skaidrs, bet cilvēkam tas noteikti ir skaidrs, jo tu padomā tomēr, kā Kants un vispāriem mums to mācīja, nu, ka kaut kādā brīdī tas jautājums ir par to, ka, nu, ja es to daru, tad citi arī to darīs, vai ne? Nē, nē, tas nav domāšanas jautājums, tas ir tā, kā tu teici par to tirgu. Nu, tu iemācies to. Nu, tu vienkārši saproti, ka tas nedarbojas. Tas ir kaut kādā jau instinktu līmenī mūsos daļēji un arī tajā sociālajā līmenī. Es piekrītu, tas ir precīzās formulējums. Bet jebkurā gadījumā, kā Pāvils saka, jā, ka tas ir ierakstīts jau mūsu iekšienē. Bet jebkurā gadījumā, es saku, tas, lai tu pateiktu to, ka tas ir pareizi, tev nav jābūt kristietim, pirmkārt, tu vari būt citu reliģiju pārstāvis, otrkārt, tu vari vispār būt kaut kāds humanistiski domājošs cilvēks, kas to saprot. Bet, manuprāt, kristietība, nu, plašākā nozīmē jebkura reliģija, bet, nu, kristietība, pat cik es esmu viņas daļa, viņas lielais jautājums ir kā reizi, lūk, kā man nonākt līdz tam, ka es varu šos principus saprast un kaut nedaudz realizēt. Kā nonāk līdz tam, saproti, kas ir tā attieksmes maiņa. Kas ir tā principiāla attieksmes maiņa, ka tu vairs neskaties uz šiem principiem, vai ne, viņi man vienkārši traucē, bet tu saproti viņu būtību, un viņi savā ziņā saskana ar to, kas tu esi. Atšķirība varbūt ir tur, kur, tiksim, es apstājos pie gāja pārējais vai pavaist cilvēku, nevis tāpēc, ka vienkārši es zinu, ka tā ir rakstīts. Baltajām līnijām ir jāapstājās, ja tur ir kaut kāds kustīgs objekts, bet tāpēc, ka es šo cilvēku, kas tur tagad stāv, protu atvaru malā, es man ir kaut mazliet viens centiņš tās kaut kādas mīlestības un cieņas pret to cilvēku. Tas ir kaut tā būtu tas ideālais stāvums. Tas ir kaut kā tā un kristietība, es domāju, ir kā reizi tas ceļš, kas maina to manu iekšējo, pašu dziļāko iekšējo attieksmi. Tas ir tas, kas nu, es gaidu jābūt. Jau ilgu laiku, kad mēs ķersimies tam klāt. Nu, es ceru, ka tu pastāstīsi. Nē, es klausos. Kā tev iet ar šīm lietām, ja? Jo es domāju... Man iet labi, es ievēroju baušis. Ļoti jauk. Tas ir labs sākums, kolēģi. Tas ir labs sākums. Drīz varēsim jātuvoties un pārdomāt par to. Nē, bet es domāju, ka tā ir tā lieta, ko mēs esam šeit daudzkārt pieminējuši. Proti, tas patiešām ir stāsts, vai es uz pasauli skatos kā uz kaut kādu ienaidnieku teritoriju, kurā es esmu viens pats. Mans vienīgais uzdevums ir izdzīvot. Nu, varbūt man ir kaut kādi manējie, kas man palīdz izdzīvot, un es varbūt viņiem, mums ir mūsu banda, teiksim tā, ar ko mēs, teiksim, cīnamies šajā pasaulē. Jeb tas mans skatījums mainās, un viņš mainās, kā mēs arī šajos vakaros jau esam runājuši, būtībā caur mīlestības pieredzi. Caur to, ka cilvēks, ja atgriežamies pie Žirāra, viņš aiziet līdz tam cēlonim. Līdz tam, ka faktiski visu to tālāko peripētiju iemesls ir tā mana sirds, kura nav sajutusi un nespēja saņemt mīlestību un mīlestības pieredzi. Rezultātā es esmu izsalts, rezultātā es skatos, es mēģinu to pagrābt no citurien. Tu nu pat iezīmē, man liekas, tādas divas lietiņas, tos divus stāvokļus, kādos eksistē, man liekas, pietiekam daudz cilvēki. Tas viens stāvoklis ir sākotnējais, kā tu teici, nu, tas tāds izdzīvošanas režīms. Man vienkārši jāizdzīvo. Man neinteresē, ko jūs tur esat sarakstījuši, ja, visādus likumus, es vienkārši gribu izdzīvot. Ja vajag nokauties, nokauju, ja vajag nozakties, nozogu, es vienkārši cenšos izdzīvot. Un es domāju, ir kaut kādi apstākļi, ir kaut kādas vietas šajā pasaulē, un ir kaut kādi cilvēki, kuri vairāk vai mazāk, viņos tas noteicošais draivs, tā vilkme, balstās tieši šajā.
Ja? Viss ir pakārtots manai personīgai izdzīvošanai. Tas ir visspēcīgākais impuls, kas šos cilvēkus vada. Tas ir viens stāsts. Tad tur tiešām tur nekas cits neeksistē, kā tikai šī vēlme izdzīvot. Otrs stāsts, man liekas, ir, kur var piesaukt varbūt kā tādu piemēru, nezinu, Luteru šai gadījumā. Proti, nu, viņam nav šis izdzīvošanas tāds instinkts, viņam jau ir cits veids, kā viņš dzīvo ar kādu izjūtu. Proti, ir kaut kādi likumi, kas ir no augšienes doti, nu, no Dieva doti. Un tad es tagad centīšos šos likumus īstenot. Ja? Es daru visu, kas vien ir manos spēkos, un es cenšos viņus realizēt. Un es jūtu nesanāk. Un viņš vienā brīdī tā tad nonāk pie galēja izmisuma robežas, kur viņš saprot, nu nav, nu viņam nesanāk. Ja? Un tad ir nu, bez maz vai divi varianti. Vai nu tu ej bojā, jo tu nespēji dzīvot saskaņā ar šiem augstākiem uzstādījumiem, vai arī ko. Nu, tu nonāc tādā mežoņa izdzīvošanas stāvoklī, kur tu vienkārši ignorē šos likumus. Nu, protams, ka nē. Ja? Un tad, lūk, kas notiek? Kas ir tā pārēja, kur cilvēks var no tā, ka viņš vienkārši ignorē un tikai izdzīvo, vai viņš ļoti skrupulos grib ievērot, bet viņam nesanāk, kas ir tā pārēja? Nu, kas tad notiek tajā cilvēka iekšienē? Kāpēc tas lūzums notiek un viņam piepeši atverās kaut kādas acis un kaut kāda cita veida pieredze viņu sasniedz? Kur viņš paliek pie tiem pašiem likumiem, viņš varbūt vēl aizvien tā kā nelīdz galam tiek ar viņiem galā, bet viņā jau ir pilnīgi cita izjūta par dzīvi. Jā, vai tas nav... Vai tā nav tā mīlestības pieredze, kur tu piepeši aptver, ka Dievs nevis gaida no tevis, lai tu skrupulozi sekot līdz pilnīgi visiem likumiem, nepārbraucot pāri baltajā līnijā nekādos apstākļos, nekādā brīdī, un ja tu to izdarīsi, tad būs slikti, bet tu nonāc pie izjūtas, pie mīlestības pieredzes, ka tu tiec mīlēts neatkarīgi no tā, kā un vai tev kaut kas izdodās vai neizdodās. Un šo mīlestību piedzīvojot, attiecinot to sevi, tu piepeši aptver, ka tas kaut kā pamaina to vektoru, kā tu skaties arī uz citiem cilvēkiem. Jo tad, kad viņi kaut ko pārkāpj, tev parādās kaut kāda pieredze, kur tu tiki mīlēts. Un lietojot to tavu piemēru par gājēju pārēju, es tad teiktu tā, un koriģējiet, ja man nav taisnība, ja es esmu pieredzis braukt tikai mašīnā, un visi tie, kas iet pārējie, ir vienkārši plānprātiņi, kuri traucē man braukt, tā ir viena izjūta par dzīvi, vai ne? Un es varbūt tur piebremzēju tikai tāpēc, ka tā ir rakstīts, ka citādāk man atņems mašīnu, atņems tiesības, es nonākšu cietumā, ja es tur kādu nobraukšu, ja? Un šī izjūta mainīsies, manuprāt, tikai tad, lietojot to tavu izteiksmu veidu, kad es pats kādu dienu būšu spiests ciet pārējai, un kāds piebremzēs un mani palaidīs. Jā, tas ir viens piemērs, un tas ir tas, ko es gribēju pie tevis iepriekš sacītā mazliet arī piekoriģēt, ja tā drīkst teikt, vai piemetināt. Jo man liekas, ka, piemēram, tu raksturoji cilvēku, kurš tagad ir gatavs darīt visu, lai izdzīvotu, vai, piemēram, lai dzīvotu, ja? Un viņš ir gatavs zakt, viņš ir gatavs reāli nozakt un piesavināties un tā tālāk un tālāk. Un viņš teikt, ka tas ir ok, galu galā, vai ne, visi zogu un tā tālāk, argumenti netrūkst. Bet tad, kad viņš ir piesabinājies, ka viņš ir nosacīti jau kļuvis mazliet turīgs, un ka kāds sāk no viņa zakt, viņš būs viens no pirmajiem, kas atcerēsies, ka zakt tomēr nav pareizi. Jā, nu es tur jaunībā darīju, bet nu toreiz, kas tur vai ne, toreiz citi laiki bija. Tagad mums būs kārtība, ja? Tās tiešām tā ir. Kas nozīmē to, ka katram cilvēkam, kā mēs arī esam iepriekš jau runājuši, ir savas dzīves laikā jāaiziet cauri visādām attīstības stadijām, kamēr sākumā viņam liekas priekš kam tas viss, tad viņš vienā brīdī saprot, nē, tas viss ir vajadzīgs. Un es varu pats nonākt situācijā, kurā tie likumi man varēs aizstāvēt. Bet es domāju, ka tā lielā problēma, atgriežoties pie vēl pie sākumā sacītā, ka ir cilvēki, kuri
kristietību uzskata kā legalistisku lietu un vispār skatās, ka tas ir tāda liela moralizēšana. Es domāju, ka tas lielais jautājums ir par to, ka mēs visi gribam būt laimīgi, mēs gribam dzīvot, mēs gribam labi justies, mēs gribam to piepildīju. No. Un to mēs nemākam atrast. Un tad ir tā, ka viens saka, es pārkāpšu likumus, iešu visam šķērsām un es mēģināšu to piepildījumu dabūt. Okay. Un, protams, viņš dabū tādā veidā kaut kādas lietas, viņš dabū daudz ienaidniekus, viņš dabū bailes, jo kāds jau viņam var atnākt pakaļ par visu to, ko viņš ir darījis, ja? Viņš nedabū to piepildījumu. Un cits savukārt baigi pilda tos likumus un tur zini, saprot līdz pēdējiem. Un arī nav. Jā, respektīvi, to laimi mēģina sasniegt nelikumīgā veidā vai skrupulozu likumī legalistiskā veidā. Ja? Un neviena ne otri beigās nedabūmi. Jā. Atgriežoties pie kristietības būtības, viens tas atslēgas vārds ir iemiesošanās. Kristus to cilvēks. Dievs iemiesojās cilvēkā. Un lūk, mīlestība jau arī dzimst, rodās tad kaut kādā ziņā, ka tu esi spējīgs, ka kaut kas tev atverās, kaut kas tev notiek, ka tu iemiesojies, tu spēj iekāpt otru cilvēku kurpēs, tu spēj iemiesoties viņa dzīvē, tu spēj uz vietām pastīties no, ar viņa acīm, no viņa perspektīvas. Un tas ir tieši tas tās, ko tu teici par to gāju pārējā, ne, kur piepiešī, jā, es visu laiku varbūt vienkārši braucu, un man tur kaut kādā velosipēdes tur kaut kā es ņem tik garā, bet kad es pats uzkāpu uz tā riteņu un braucu pa šosei, saprotu, pag, te vajag tur 3 metrs, man es tā jūtos kaut kā nedroši, vai nekad man tad apdzen. Un tad tas laina arī tau, tu piepiešī saproti, kā tas cilvēks jūtās, tu saproti, kādā situācijā viņš ir. Un tas man šeit ir kaut kāds pirmais solis, tā iemiesošanās, ir tāds pirmais solis uz tādu, jā, arī spēju mīlēt. Tas bija tas, negluži, ko es tā klausos, jā. Bet kas ir tava versija par šiem diviem ceļiem, pa kuriem nenonāk pie laimes, un kā tad nonāk pie tās laimes? Jā, nu redzi, un tas ir tas stāsts, ko ir ļoti grūti vārdos aprakstīt, bet es domāju, ka tas ir tās kristietības pamatideja, ja? Un es domāju, ka tas, ko Jēzus saka, ir, ka tikai tanī brīdī, kad cilvēkā ir iemājojis Dieva gars, kad viņš citiem vārdiem sakot ir no iekšpuses piedzīvojis to izlīgumu ar Dievu, ar visas esības avotu, ka viņš ir piedzīvojis to, kas viņu piepilda, kas dod to piepildījumu. Un man ir grūti šobrīd vārdos to precīzi noformulēt. Tikai tad arī viņš to laimes izjūtu dabūs. Sabot, tā laimes izjūta vispār nav kaut kādā ziņā ārpusē. Viņa nav tajās lietās un tajās pārējos... Bet kā viņš dabū to piepildījumu? Caur to, ko es nosauktu par garīgo praksi, par to, ko es nosauktu par garīgo ceļu. Un kas ir garīgā praksa un garīgais ceļš? Nu, izskatās, ka tu pats zini. Tu Nē, man vienkārši izklausās, ka tas ir tas atslēgas vārds, kuru Linārds lietoja – iemiesošanās. Jo man liktos, ka garīgais ceļš un garīgā prakse jau kā reizi ir vērīgums, un iejušanās, un iemiesošanās. Jā, bet es saprotu, kāpēc es bišķi iebildu, ne iebildu, bet sacīju, arī tas var tikt izklausīt, tas arī var tikt izklausīts, to var saklausīt kā vēl vienu likumu. Man tagad ir jāiekāpi visu cilvēku kurpēs. To es nevaru izdarīt. Ok, tad var jebko cilvēks spējis jebko interpretēt, murgainā veidā, skaidrs, bet man liktos, ka tas atslēgas vārds iemiesošanās ir patiesībā tas, ko tu mēģini aprakstīt kā garīgo praksi, jo es saku vēlreiz, man liekas, ka tas garīgums ir tā saplūšana, vai tu, nu nezinu, lai kas tas būtu, vai tā būtu lūkšana, tu mēģini saplūst ar Dievu klātbūtni, jā. Vai tā būtu meditācija klusumā, tu mēģini saplūst ar to, ko tu apkārt dzirdi un jūti. Nu, es pateikšu kaut ko ļoti klišejisku tomēr, no. Kolēģi. Es atsaukšos uz svētā Augustīna vienu no nolietotākajiem teicieniem. Proti, ka mūsu sirds ir nemiera pilna, kamēr viņa nav atradusi Dievu. Un kādā citā vietā, man liekas, viņš pats arī to skaidro, ka lūk, mūsos ir tas
dieva nospiedums, jā, tā kā tukša čauliņa, un ka nekas viņu nevar piepildīt, izņemot to dievišķo klātbūtni. Un ar to es gribu sacīt, ka patiešām tā ir, ka cilvēka dziļākās ilgas ir ilgas pēc vienotības, ar visu šo realitāti, ar dievu, vēl vairāk par realitāti, ar viņu savotu, un nekas mazāks. Nav gana labs, jo, ja man pieder puse pasaules, man puse vēl nepieder. Jā, bet ja es principā esmu spējīgs uz šo procesu kā tādu, uz šo saplūšanas, uz šo vienotības procesu, tad es varu saplūst ar Dievu un es varu saplūst ar gājēju, kurš iet pāri ceļam. Nu, tu baigi saplūst bieži ar gājēju pāri ceļam? Šad tad tādā, saplūst tādā nozīmē, ka es sajūtu to cilvēku, kurš grib tikt pāri tajā brīdī. Ja? Tu skaties uz vienu, nezinu, vienalga, vai kas tas būtu, cilvēks grib iet pāri. Viņam ir kaut kāds mērķis, viņam ir vēlēšanās nokļūt otrā pusē, tur ir mašīnas straume, un es saprotu, ja es piebremzēšu, viss pārējais manis arī piebremzēs, viņš tiks pāri. Tajā brīdī es to daru, kā tu teici, ne tāpēc, ka tā ir rakstīts, bet tāpēc, ka es sajūtu tā cilvēka nepieciešamību un vēlēšanos pāriet pārceļam. Jā, bet es piekrītu, bet es runāju par to, ka cilvēkam ir jājūtās, ka viņa dzīvē ir jēga, ka viņam ir kaut kāds prieks dzīvot un būt. Bet tas jau notiek caur to saplūšanas momentu. Jā, vienkārši tu to apraksti vēl priekš manām ausīm. Es nesaku, ka tas ir nepareizi, bet vienkārši priekš manām ausīm tas izklausās vēl bišķiņ tajā virzienā, ka man ir jārūpējās par citiem cilvēkiem. Bet es uzdrošinos apgalvot, ka lai es vispār nonāktu līdz tādam abstrakcijas pakāpē, ka man ir jārūpējās par visiem cilvēkiem, ir tur pietrūkst vēl kaut kādi elementi, kas man vispār ļauj tādās kategorijās sākt domāt un tur meklēt to. Un zini, kas piepildīt. Tur pietrūkst? Pat ne pietrūkst, bet pēc būtības tas ir kaut kas, un tas ir mūsu, varbūt ar tevi tāds mūžs sens strīds par to, kā cilvēks piedzīvo pestīšanu. Proti, tas nekad nav manis paša darbs. Tas impulss tai saplūšanai, tas vienmēr ir ārējs impulss. Ar mani kaut kas notiek, lai manī pamosto šī pieredze kā tāda. Tādā ziņā tu nespēji, un mūsos nav spēja piespiest sevi kādu mīlēt. Precīzi. Jā, precīzi. Mums nav tāda spēja, ka es precīzi. Tevi saņemšos. Vienalga, vai likums šāds, vai garīga praksa tāda. Manī nav šīs spējas ģenerēt pašam no sevi šos vienotības un šos, nezinu, mistiskās vienotības pieredzes. Ar mani jūs runājat par divām dažādām lietām. Ar mani ir jānotiek kaut kam, lai es to atklātu sevi. Un ja es esmu to sevi atklājis, tikai tad es sāku varēt to pielietot pa mazam gabaliņam šur un tur un te un te, un tās pieredzes sāk mani akumulēties. Ok. Es domāju, ka mēs varam vienoties par to, ka, manuprāt, tas, ko Kristus mācīja mums, bija sakojoša lieta, ka ja avis ir izsalkušas, un tu viņus mēģini noturēt, tad tu viņus nevar noturēt, jo savā izsalkumā viņus skrien pāri tuksnesim meklēt barību. No. Un tu viņus var sist, un tu var viņām kliekt, un teikt, neiet nekur, stāviet šeit, bet viņām gribas ēst. Un tāpēc viņš saviem mācekļiem saka, jūs viņus paēdiniet. Jā. Respektīvi, iedodiet viņiem to laimības sajūtu kaut nedaudz. Jā, un tagad pacelsimies vēl vienu pakāpu augstā, kolēģi, un pamaniet, ka tu saki, Jēzus mums mācīja, bet pirms viņš mācīja, viņš jau iedeva tiem cilvēkiem šo izjūtu. Saprot, es domāju, tas ir tas atslēgas moments. Tā vietā, lai atnāktu un vienkārši sāktu lasīt lekciju par to, kā tagad tur nedodiet avīm vai dodiet viņas tur, viņš vispirms iedod šiem cilvēkiem šo vērtīgumu izjūtu, šo klātbūtnes izjūtu, šo mīlestības izjūtu. Un tad, kad viņi to ir sajutuši, lūk, tas ir tas pirmais impuls, kur viņos, wow, atverās.
Tad viņš viņiem sāk stāstīt. I par āvīm, i par putniem, i par šiem, i par tiem. Viņš viņus māca tikai pēc tam. Bet vispirms viņš viņos ir iedevis šo... Nu, es domāju, ka tas ir vienlaikus arī, respektīvi, būdams kopā viņš māca un mācīdams viņš ir kopā ar viņiem, bet tas ir tas, ko es visu laiku jāte mēģināju pateikt. Un es domāju, ka tas ir tas, kas ir kristietības tas pienesums. Viņa saka, baušļi vien, tas ir tas pats, kas vienkārši cilvēkam ir slāpes, un tu viņam pasaki, nejūti slāpes. Ir likums, būsim padzērušies. Viss. Jā? Tieši tā. Nu, nē. Nē, tieši tā, tas ir, kristietība nav... Vēl vienu lekciju, vai vēl viens noteikums, vai vēl labāks kaut kāds likums. Instruktāža. Tev jau pieredze. Tev bez tā vispār tad jau mēs... Nu, lūk, un tad ir tas, kur es te ieķēros, mēģinādams atbildēt uz kolēģi jautājumu, vai ne, proti, kur ir tie praktiskie instrumenti un praktiskie ceļi, kur es kā viens cilvēks 21. Gadsimtā, to visu varu dabūt. Bet tikai pēc tam, ka tu jau esi piedzīvojis to... Nē, bet kur es to impulsu? Vai tas ir mūsu vecais stāsts, bet tomēr, kur es to impulsu varu vismaz meklēt, ja es viņu nevaru ģenerēt sevī? Labi, bet vai tad, ko tad tas nozīmē? Sēžu mājās vienkārši gan, nav impulsu, nu tad viss? Jā, ja tu sēdi mājās... Nu, bet es sēžu mājās. Nē, te ļoti... Tev vajadzīgi kopiena, tev vajadzīgs kāds... Bet ja es aizēju uz kopienu, kas man saka tā un šitā, tev jādara tas, tev jādara šis, tev jādara tas, tev jādara šis, un tas ir viss, ko es tur saņem. Tad tas nebūs. Tas nebūs. Tur ir jābūt vispirms tajai pieredzē. Jā, tev vajag to pieredzi, kur tu var dabūt, nezinu, Zoom sadraudzībā vai Zoom pasākumā vai kaut kur citur vai kā pat sēžot mājās, bet tev ir jāsaņem tā mīlestības pieredze, un tāpēc ir draudz, tāpēc ir kopiena. Nu, tāpēc ir tev tas, nu, es nezinu, kā tas latviskais vārds, bet tas, kas tev stāv pretī, tas cilvēks, kas, ar ko tu var šo te pieredzi dabūt, tavs, nezinu, vesels draugs, ceļabiedrs, tu sauc kā gribi. Un starp citu baznīcas kontekstā domājot, un piemēram, vakarēdienu kontekstā domājot, lai gan šo tēmu mēs esam jau šiet izrunājuši, bet nu, kā jums liekas, un es jau apmēram zinu arī tās jūsu pārdomas, vai sākotnēji tas nav tā, ka vakarēdienu uzdevums ir kā reizi iedot šo kopienas izjūtu, šo mīlestības impulsu, šo pieredzes izjūtu? Respektīvi, ja kāds cilvēks teiktu, klau, man interesē kristietība, tad pirmais, kas būtu jādara, viņš būtu jāieaicina tajā kopības, mielasta, sirsnīguma, mīlestības pieredzē. A mēs mūsdienās darām pilnīgi pretējo. Kā cilvēks saka, man interesē kristietība. No, tātad, draugi, tātad vispirms iesveic mācības lekcijas, tad ir šitas, tad ir tas, tad ir tas, tad ir tas. Tad, kad būsit atbildējis uz visiem jautājumiem pareizi, tad jūs nāksiet un tad jūs sajutīsiet mīlestību. Ja? Nē, tur ir, tu, tas kādreiz tā bija. Bet es domāju, tagad ka tā nav. Nē, par vakarēdienu, protams, tur ir savu teoloģiju apakšā, un to mēs gadu simtiem vēl neizkustināsim, bet es domāju, ka tas, ko kristieši gan šobrīd dara, piemēram, ir alfas kustība. Un alfas kustība ir tieši tas, respektīvi vispirms atnāk, ēd, parunājās pie galda, pilnīgi tā. Kaut kāda cilvēka. Virziens ir ļoti pareizs. Un es domāju, ka tādā nozīmē, bet es gribētu vēlreiz atgriezties pie tā, ka tā cilvēciskā kopība tas ir viens, bet otrs ir tomēr arī kopība ar Dievu. Respektīvi, tas, ko es gribu mēģināt iestarpināt, ka tā garīgā praksa, spēja, māksla, Dieva klātbūtni ieraudzīt visās lietās, arī dzen ir viens ceļš. Respektīvi, es varu iemācīt metodu, es nevaru iedot pašu to pieredzi, bet es varu sacīt, ka tas ir ceļš, kur cilvēks, kurš varbūt nevar šobrīd kaut kādu tehnisku vai saziņu kādu savu vai citu iemeslu dēļ ļoti to cilvēcisko kopību ārkārtīgi augstā kvalitātē piedzīvot, ka tomēr viņš var savu garīgo dzīvi uzturēt un var to savu iekšējo siltumu, sajust. Un ja mēs runājam par cilvēkiem, kas tā kā nāk kristietībā, tuvāk meklē kristietību, tad jāsaka, tā dzīves pieredze man rāda, ka tieši diezgan daudz cilvēki ir tie, kuri saka, ka viņi ir atnākuši uz baznīcu un ir iedzīvojuši un ir sajutuši kaut ko ļoti labu, kaut ko ļoti lielu,
Un pārsvarā šie stāsti ir nevis par to, ka tur bija ļoti sirsnīgi cilvēki, kas man metās apkārt un man tur prasīja, kā man iet un kur es no kurienes es nāku, bet to lielo, to pieņemšanu, to tieši to Dievu klātbūtni, par to cilvēki runā visbiežāk, ka viņi ir to piedzīvojuši un no šī piedzīvojuma, tad viņi ir izvēluši, jā, es tomēr te gribu atgriezties, es gribu iesvētīties, es gribu šeit nākt vai tā vai citā. Es to nosauktu par labvēlību. Labvēlība, jā. Un labvēlības savukārt izpausme ir ļoti subjektīva un individuāla. Viens šo labvēlību sajūtīs tā, ka viņam kāds ir pienācis apķēris un ieskaties acīs, un kāds šo labvēlību izjutīs, ka viņu lika mierā. Bet galvenais ir šī labvēlība. Un pat, ja, kā tu teici, individam nav tur iespējas tur cilvēcis kontaktu dabūt, tu viņam varētu aizsūtīt e-pastā instruktāžu, ka viņam jāiet ārā, jāsēž zem koka. Viņš iespējams dabūs to siltumu, kā tu saki. Bet tur vienalga būs labvēlība iekšā, kaut vai šajā e-pastā, kaut vai šajā instruktāžā. Nu kā, nu ticība viņš... rodas no sludināšanas. Tieši skaidrs. Tā. Tās pārmaiņas jau rodās no tā, ka tā vēsts tiek nolikt mums priekšā, ja, bet man liekas, ka atsakot tā mana šo ievakara interese ir sacīt, ka baušļi manis pieminēto vēsturisko iemeslu dēļ arī pašā kristietībā visu laiku draudu nostāties priekšplānā. Viņi visu laiku kļūst, nu, reformācijas laikā jau tas viss tika aprakstīts, bet mēs visu laiku to aizmirstam. Ka bauslība ir dabiska, bauslība kaut kā, vai ne, mums ir saprotams, mums liekas pievilksim skrūves, un nu tik būs mums ideālā sabiedrība. Un mēs aizmirstam, ka tā ideālā sabiedrība netaps caur skrūvēm. Skrūves vajadzīgs, respektīvi kārtībai jābūt, bet viņa top caur to, cik lielā mērā tās sabiedrības indivīdi kopumā ir piedzīvojuši šīs lietas, kuras mēs esam šeit mēģinājuši iezīmēt. To labvēlību. To labvēlību un to savienošanos, pievienošanos tai dziļākajai jēgai, tai dziļākajai pasaules, tam dziļākajam pasaules ritmam un pulsam. Un es domāju, ka ja mēs atgriežamies pie virsrakstu 21. Gadsimta kristietība, tad tā ir kristietība, kura bēg no šī te komplimenta, ka jums ir vienkārši ideāla morāla. Un tā tālāk viņi saka, ziniet, ne, nu morāla mums, protams, ir, un viņi ir labi, un mēs viņu par viņu cīnamies, bet mūsu akcents nav sākt ar morāli. Mūsu morāli drīzāk, kā vecais labais Luters teica, parāda to visu, kas mums trūkst, jo tas ir, kā tu teici, vai ne, es tur pildu skrupulos līdz pēdējai pakāpei, un vienalga nav tā piepildījuma sajūta, un vienalga tur es esmu dusmīgs uz Dievu, jo visa mana dzīve faktiski ir nepārtraukts mēģinājums pierādīt, ka es esmu mīlestības vērts. Bet, ka kristietība, jā, viņai ir ceļš, kurā mēs dabūjam šo te lielākā pieredzi, caur cilvēkiem, bet dažkārt arī vienatnē esot, bet piekrītot arī tev tajā kopējā vēstī. Jā, tā vide. Jo man ir jāzina, ka tas vispār ir iespējams, man ir jādzird, ka tas attiecas arī uz mani. Tam pasludinājumam man ir jāsasniedz. Tam ir jābūt. Un tad vienā brīdī es sāku meklēt, un tad es jūtu. Un es zinu, piemēram, arī šeit no personiskām diskusijām ar cilvēkiem, kas arī ir Facebookā, ka tieši tā mūsu diskusija par vakarēdiem, dažiem bija tā sāpīgi trāpījusi. Proti tā doma, bet ka viņi saka, bet mēs ļoti izjūtam to, ka arī ja es esmu tur bez mazai viens pats tai baznīcā vai kopā ar diviem cilvēkiem, un es varu saņemt vakarēdiem, cik tas man ir svarīgi. Ja? Nu. Nē, un mēs teicām, ka tas nav. Nē, nu cilvēki bija dzirdējuši, ka no sērijas mēs sakam apmēram tā, ka vakarēdienas ir caurim kopība, un ja nav kopības, tad īstenībā maza jēga tam tai oblatei vai tam vīna malkam, vai ne? Bet es domāju, mēs tā neteicām, bet tas ir kā tas kādreiz tiek pārprasts un dzirdēts, un es gribētu šovakar vienkārši vēlreiz uzsvērt, cik tas tiešām ir taisnība, ka visi tie klasiskie garīgie instrumenti, kas arī kristietībā ir pazīstami, viņi visi ir šie žēlastības līdzekļi, lai tu vispirms to žēlastību pats piedzīvot. Un tad, ja tev ir pilna, kā saka, dvēsele un sirds, tad tu vari ir tajā tuvākajā daudz labāk iejusties, ir saprast, kāpēc ir vajadzīgi kaut kādi principi un nemēģināt nozakt to savu laimi uz citu rēķinu ļoti brutālā veidā. Tāpēc, ka tu zini kaut kādu avotu, no kā tu vari pasmelt. Un šeit, manuprāt, ir milzīga problēma, tāpēc, ka ar ļoti retiem izņēmumiem, labojiet mani, ja tā jums neliekās,
Es domāju, ar ļoti retiem izņēmumiem kristietībai nav ļoti, nu, es domāju, konkrētiem kaut kādiem mācītājiem, sludinātājiem nemaz nav tik ļoti skaidrs atbildes uz to, kā no tā dziļā avota pasmelt. Kā tieši to darīt? Jo, nu, labi, lasīt Bībeli, Dievu lūk, to tas ir standarta atbildes, ja? Bet tu lasi Bībeli un nevienmēr tev ienāk miers un tev ir sajūta, ka tu esi laimīgs viņu lasot. Kādiem tas notiek, paldies Dievam, bet kādiem citiem liekas šausmīgi nesaprotami un grūtis viņam tas ceļš ir. Ja? Kas ir tās metodes? Kā tu vari līdz tam dziļumam nonākt? Ja? Kā tu vari līdz tai vienotības pieredzēji, saplušanas pieredzēji? Kā tu vari viņai tuvot? Jā, un es domāju, viena no problēmām, kas man šķiet aktuāla arī mūsu konkrēti draudzē un vispār lielās draudzēs un lielās baznīcās, ir tā, ka tā cilvēku aprite, piemēram, tā cilvēku interese par dažādu veidu svētdarbībām vai kaut kādiem dzīves notikumiem ir tik pietiekami liela un intensīva, ka mēs vairs nespējam iedziļināties šajos cilvēkos. Mēs jau, tā sakot, jau pasteidzoties viņiem priekšā, mēs jau esam sarakstījuši mājaslapā visādus noteikumus, tad jums jādara tas, tad tas, tad tas, tad tas, un mācītājs bez maz vai ir pēdējais, pie kā jums ir jāgriežās, ja jums kaut kas interesē. Jo tur taču visur var izlasīt pirms tam N11 noteikumus, ja, kas viss ir jāizdara. Tā vietā, lai cilvēkam būtu impulss, man gribas nokristīt bērniņu. Viņš zina, forši, jāaiziet pie mācītāja. Viņš aiziet pie mācītāja, mācītājs ar viņu aprunājās, ieskatās viņam acīs, tā sakot, cilvēks sajūtās labi, un tālākais jau, nu tad reku jums arī te kaut kādu vēl lietiņas jāizdara, kas būtu nepieciešams, vai ne? A mums ir otrādi tā lieta, ja? Un es nezinu, kā, nu varbūt šis ārkārtas laiks, kurā tādi masu pasākumi vairs nevarēs notikties, ja? Tas varbūt mums piespiedīs to ātrumu samazināt un vienlaikus veidot arī tādu personiskāku kontaktēšanos ar cilvēkiem, tādu personiskāku attieksmi. Baidos, kolēģi, kad vēl pirms tam ir vēl viens nosacījums, ka paši tie mācītāji ir to mīlestības avotu atraduši, nu, pietiekami ir, padzērušies, tam būtu jābūt, pietiekami jā, paši priecīgi, fundamentam, jā. Un jo, ja tu atnāc pie tāda mācītāja, kas pats ir kā izbadējies vilks, un vai ne? Negrib redzēt. Negrib redzēt nevienu cilvēku, tad tu to jūti kaut kā mazliet ar mugurkaulu. Un tā, un es domāju, ka tas ir tas, kas ir 21. Gadsimta kristietības, tas lielais jautājums, proti, atkal atgriežamies pie pagājušās reizes tēmas, atceraties, ja, ka tu nevari pieņemt autoritāti kā pašsaprotam, tev viņa ir jāizcīna. Tieši tāpat arī šeit, tu nevari vienkārši atsaukties uz vērtībām un uzskatīt, ka tāpēc, ka tu vienkārši piemini tur baigās vērtības, ka tāpēc, nu, tu kaut kas esi, ka lielākoties tev ir jābūt tam, kurš pats ir paēdis un arī otru spēja paēdināt, vai ne? Un šeit, vēlreiz atkārtošu, baušļi maz mums palīdzēs. Baušļi ir laba lieta. Bet, nu, varbūt tas bauslis, kas saka, tev būs svēto dienu svētī. Varbūt tas bauslis, kas saka, tev nebūs citus dievus turēt manā priekšā. Nu, ir daži baušļi, kas arī, ja mēs viņus ievērojam, var palīdzēt mums savukārt palikt kontaktā ar to avotu. Jā, bet tu saproti, tas, kā tu pateiksi tam cilvēkam to bausli, nu, tas kādu attieksmi tu viņam pateiksi, tam bauslim nav nozīmes. Tu vari vislabāko lietu pateikt tā, ka tas nokauj jebkuru vēlēšanos to lietu pat mēģināt īstenot. Ja? Un tu vari arī pat to lietu varbūt nenosaukt precīzi vārdā, bet tu ar to labvēlīgu attieksmi iedos tam cilvēkam to impulsu, ka viņš tajā virzienā vienalga ies. Tāpēc varbūt tagad mūsdienās runā nevis par evaņģēliju pasludināšanu, bet evaņģēliju komunikāciju. Nepietiek, ka tu vienkārši kaut kādas vietas pasaka, kā tu pasaka, bet tev ir jāsaprot, kā tu komunicē. Kāda ir tā komunikācija? Vai tās komunikācijas rezultātā tur tas evaņģēlijs vispār beigās paliek, vai varbūt nav ierodās pusēm kaut kas cits? Tā precīzi. Nu, es pieņemu, ka ir dažādi jautājumi. Ne, vairāk ir komentāri nekā jautājumi, proti, nu, varbūt sāksim tad pēc kārtas mazliet, proti,
Bauslība aizliedz mūsu rīcības negatīvo pusi, bet nenokaut un nezagt vēl nebūt nenozīmē mīlēt citus un darīt citiem labu, tā Gunta saka. Pie tā mēs arī nonācām apmēram. Jā, un tad Oskars savukārt raksta, par tiem autobraucējiem pilnīgi piekrītu. Es visvairāk to sajūtu, ka atgriezos no dzīves ārzemēs pēc gandrīz 4 gadiem. Tas bija ļoti spilgti redzams, kādā sabiedrībā kopumā dzīvojam, jo auto satieksme patiesībā parāda sabiedrības seju. Ne? Nu lūk, un kas tad tur vēl? Spēja iekāpt otra kurpēs. Doma, par kuru dar padomā tik vienā brīdī, lai otram nenodarītu pāri. Bet kopumā, jā, es domāju, ka cilvēki atsaucās uz bausli, kas saka, ka tev būs mīlēt savu tuvāko, kā sev pašu, vairākās vietās. Un saka, tas arī bauslis. Jā, bauslis, bet tas ir apmēram tā. Tas ir jauns bauslis, bet es iedomājos, nu, piemēram, bērns, kas tiek paņemts no bērnam un tiek adoptēts, vai ne, kādā ģimenē. Ja tie vecāki, tie auģu vecāki ir mīloši cilvēki, tad viņi ieaicina šo bērnu un ar mīlošu attieksmi. Viņam saka, nu tagad tev ir jaunas mājas. Šeit, šajās jaunajās mājās, mēs parasti darām tā, vai parasti nedarām šādi. Bet viņi to vienlaikus izstāsta ar tādu mīlošu attieksmi. Ne? Un tā ir viena situācija. Jā, nu bet tā varbūt arī kādreiz izstāsta un parāda ar savu rīcību. Vai ne? Tā ir viena situācija. Bet citu situāciju ir, ka tu nezini, nonāc cietumā. Vai kaut kādā kolonijā, un tur vienkārši ir uz sienas uzrakstīti noteikumi, kā tev ir jārīkojās. Ja? Un tās ir divas absolūti dažādas situācijas. Noteikumi būs gan vienā, gan otrā vietā. Bet kā viņi tiek pasniegti un kā viņi tiek realizēti, ar kādu attieksmi. Ja? Un es domāju, tas būs tas svarīgākais. Ja? Jo paši noteikumi varētu būt līdzīgi. Ja, mēs nezogam, mēs nesitam, mēs nelamājam, mēs nedaram pāri, bet kas ir konteksts, kādā šī ir ielikti? Tas būs tas svarīgākais. Un kā mēs jūtam, kāpēc mēs to daram? Ne? Un tas ir tas, kā tie kāds arī komentēja, ka tas ir patiesībā attieksmes jautājums. Pat ar jautājums tieši par attieksmi. Tieši tā. Un, jā, un es domāju, ka tas ir jāuzmanās, jo man ir tāda sajūta brīžiem, jā, kad ļoti atsaucoties uz šiem te ārējiem likumiem, tā attieksmes, tā būtiskā lieta tiek pazaudēta. Kā Pāvils saka, vai ne, ka mīlestība otram tuvākajam, respektīvi pāri, nedara, un tāpēc bauslības piepildījums ir mīlestība. Ja? Un es domāju, kādreiz tā bauslība kļūst par vienu vāli, ar ko mēs, diemžēl, nodaram stipri pāri sabiedrībai un cilvēkiem, jo viņi mūs nevienmēr līdz galam pareizi saprot. Jo trakums ir tajā, ka pat ja cilvēkam pasaka stingru bauslību, un viņš tā kā piekrīt tam, nu, tā, principā tā būtu pareizi, vai ne? Tas jau vēl nenozīmē, ka viņš ir to ēdienu dabūjis, kas viņu patiešām paēdina, kas viņu, kā mēs pagājušajās reizēm runājām, terapētiski palīdz viņam dzīvot. Ne? Un kā mēs jau pašā sākumā secinājām, ka dažkārt tie, kuriem ir tā vara rokās un kuriem ir kaut kāds handikaps un noteikšanas spēja pār citiem, viņi jau izmanto tos baušļus, tos pašus principus, īstenībā kaut kādu slēptu motīvu realizēšanai, varbūt pat paši līdz galam to nereti neapzinoties. Ja? Nu ko, miļie draugi, ja jums ir kādi jautājumi, ja pēdējais brīdis vēl viņus rakstīt un iesaistīties mūsu diskusijā, jo mēs pamazām droši vien tuvojamies izskaņai un noslēgumam, bet izskatās, ka ir pagājuši 600, 500, 600 gadi, bet vienalga mēs esam atpakaļ pie veciem reformācijas jautājumiem par to, ka bauslībai ir savas funkcijas un uzdevumi, bet pestīšana nāk caur evaņģēlīts ar šo te pēstis pieredzi. Gūna vēl raksta, labprāt dzirdēt jūsu komentārus par ētikas dilemmām. Varbūt ir. Jā, nu, ētikas dilemmas, es domāju, nu, tas pats nāves sots vai dažāda veida jautājumi, kas saistās ar cilvēka dzīvību un nāvi. Es domāju, ka nu, tie ir ļoti sarežģīti jautājumi un nevelti tās ir dilemmas, ja? Tie nav viegli atrisināmi uzdevumi. Un es domāju, ka tas,
nu, ko man ir nācies šajā sakrā lasīt vienmēr pie šādām diskusijām, ka tā ir bieži vien ļoti situatīva problēma, respektīvi konkrētajam cilvēkam, konkrētajos apstākļos ir jāpieņem ļoti konkrēts lēmums un ir jāspēj uzņemties atbildību par šo konkrēto lēmumu. Tur būs grūti šajās tieši dilemmās atrast kaut kādu universālu recepti vai principu, kas tagad derēs visām iespējamām situācijām. Un jā, tur būs nereti, diemžēl, kompromisi, un tur būs, diemžēl, nereti arī lēmumi, kurus pēc tam dzīvē nāksies nožēlot. Jo perfektas sistēmas jau nav. Es domāju, tā ir tā sliktā ziņa šajā gadījumā, ka cilvēka dzīve norit apstākļos un situācijās, kurās perfektu risinājumu vienmēr nav. Un vienmēr būs kāda situācija, kura izliks ārā ārpus ideāla un kura būs ļoti liels novirzis no tā vēlamā risinājuma. Jā, jā. Tieši ētiskās dilēmas risināt vispār, kad iespējams neiekārtot tā cilvēku kopēs. Jā, es domāju, šeit ir... tikai tā. Jā, es domāju, ka šeit ir vēl arī tas, jāsaka, es, piemēram, abrīnojas vienmēr esmu to pašu ebreju tradīciju. No vienas puses var teikt ļoti legalistiski kaut kādā ziņā, vai ne, kristiešiem vismaz patīk sevi tādā veidā pozicionēt. Bet tas, kas viņiem ir divas lietas. No vienas puses ir tiešām, kā tu saki, neskaitāmas situācijas, un mums ir tā ētika jābūt mazliet situatīvai, kā mēs teikt. Viņai ir jāpielāgojas. Tas ir atkal ceļu satiksmes noteikumi. Tu brauc pa savu joslu, bet ja tev tur izbrauc tieši iekšā, nu tu iegriezies tajā pretējā joslā, jo pretējā gadījumā tu uztaisīji savā arī vienkārši uz līdzenas vietas. Ja? Tu formāli pārkāp noteikumus, bet reāli tu paturi to, kas ir būtība. Ja? Bet, kas ir interesanti, ka, protams, ja mēs lasam, piemēram, tos pašus Talmuda tekstus, kas ir vienkārši komentārs, ir vienkārši tā kā mūsdienu kaut kāds interneta fórums, tikt vienkārši ielikts uz papīru, kur viens otru komentē, viens uz otru atsaucās, tev vajag tur mēnešus un gadus, lai tu vispār saprati, par ko viņi runā. Tad tu saproti arī vēl vienu lietu, ka, protams, ētika ir ļoti liela nozīme, šo dilēmu risināšanai ir ļoti liela nozīme, tādā ziņā, ka tajā pēdējā brīdī jau tu arī nevari visus tos aspektus paturēt prātā. Tur tāpēc ir liels darbs jāizdara, un vienlaikus to nevajag sastindzināt kaut kādā sistēmā, bet apdomāt ļoti labi, un principā, ja tu labi apdomā, bieži vien tu vari nonākt pie diezgan labiem risinājumiem. Un tāpēc es ticu tam, ka tam ir vērts, to ir vērts domāt. Kāds raksta, garīgu cilvēku lielākā problēma Latvijā ir tā, ka viņi neiestājas par savām vērtībām publiski. Kāpēc neviens no kristiešiem neprotestē pret smieklīgajiem sodiem bērnu apzadzējiem bērnu slimnīcas krimināllietā? Tas dosim kā piemērs. Jā, nē, nu, te es domāju atkal. Te ir, es varu piekrist komentētājam, ka tas ir jautājums par tādu, nu, autentiskumu, un tas ir jautājums par tādu spēju būt konsekventam. Jo, diemžēl, mēs dažkārt, vai varbūt biežāk, esam gatavi publiski izteikties jautājumos, kas mums ir ērti kaut kādu iemeslu dēļ, Un neesam gatavi publiski paust viedokli jautājumos, kas mums nav ērti vai varbūt ir vienaldzīgi. Ja? Un es domāju, ka tā ir tā lielākā problēma. Ka jo tā ir tā tīri cilvēciska lieta. Tas jau attiecas ne tikai uz kristiešiem, tas attiecas uz jebkuru cilvēku. Bet tāpēc, ka kristieši, nu, ir kristieši, un tiklīdz kā baznīca kopumā, kā organizācija vai atsevišķi kristieši publiski izsakās kaut kur, tā laika gaitā uzkrājas kaut kādu izteikumu klāsts. Un tad tu saproti, un tad tu ieraugi, ka tur ir, zinām, nekonsekvence. Jo viņi vienmēr izsakās par šiem jautājumiem, bet par tiem jautājumiem kaut kādu iemeslu dēļ neizsakās vispār. Un tad cilvēki sāk pamanīt šo, jā, nekonsekvenci, šo tādu cilvēcisko momentu tajā, un tur es pilnīgi varu tikai piekrist. Jā, es arī pievienojos tik daudz, ka es domāju, ka ir kaut kādi tādi
karstie punkti, kas ir priekšplānā, par to nu, tad miesmīgi mēs iestājamies un cīnamies, bet ir pavisam citi punkti, ja, par kuriem mēs klusējam. Un es piekritīšu tev, ka diemžēl bieži vien tāpēc, ka ja tā godīgi, tad kāds var pagriezt to pirkstu arī pret mani. Un tā, piemēram, nu, teiksim, kā izskatītos baznīcas kampaņa, maksāsim nodokli. Jā. Varbūt šo tēmu šovakar nē. Nē, jā, šovakar tā, nē. Tomēr, to tomēr, citu reizi atliksim. Citu reizi par to, ka, jā, nu, zin kā, nu, jā. Nu, lāk, jā. Lūk, bet Alisa jautā, vai cenšanās pildīt baušļus arī bez spēcīgas mīlestības pieredzes palīdz pie šīs pieredzes nonākt vai to kavē? Es reiz iedomājos tādu salīdzinājumu, piemēram, cilvēks, tiek pieņems darbā kādā veikalā, kur viņiem ir jāsmaida tiem klientiem, kas nāk un jābūt laipnam. Un ja viņš to pietiekami ilgi darīs, un darīs to ar tādu, nu, godīgi, nu tā, ka nevis tādiem gariem zobiem, un tad, bet un tā praktizējoties, tur, man liekas, var kaut kas pamainīties un sakustēties cilvēkā. Vai arī varbūt pavisam otrādi? Nē, nu kā, nu es domāju, atkal tas pats Lutera piemērs. Nu viņš praktizē, vienā brīdī sabrūk no šīs praktizēšanas. Bet tieši tajā sabrukumā viņš kā reiz piedzīvo šo iekšējo apvērsumu. Tā kā es teiktu, ka par sliktu nenāks jebkurā gadījumā, ja? Jo nu, vienā gadījumā būs kaut kāds sociālais labums citiem cilvēkiem, ka tu mēģinās būt laipns, pieklājīgs, smaidīgs, nezaksi un tā tālāk un tā joprojām. Bet kaut kādā nozīmē tev piegriezīsies vienu dienu, tu sabruksi, bet iespējams tu atradīsi arī kaut kādu pēkšņi evaņģēliju. Es vienmēr atceros vienu no savām pirmajām kristietības pieredzēm, kad es biju pusauģu gados, nonācu vienā situācijā, kur es biju vienā darbā strādāju un skolas brīvlaikā, un tur bija viens cilvēks, kurš pirmo reizi viņu satiekot, bija ļoti tāds nelaipns. Un es tajā laikā biju sācis lasīt Bībeli, lasīs, ka nu, kad vajag mīlēt ienaidniekus. Un es tad tur vakarā izdomāju, ka nākamā reize, ka šo cilvēku satiktu, būtu laipns. Es mīlēšu to ienaidnieku. No. Un saprotiet, tas darbojās. Es nākamā rītā aizgāju uz darbu un ar viņu ļoti laipni izturējos. Un es nezinu, kāpēc, kas tur notika, bet pēc tam tas cilvēks ir pilnīgi savādāks. Un tas man, es nezinu, kas tur bija, bet uz man tas astāja iespēja. Viņi sāk mazliet šajā vietā ticēt vairāk. Vairāk nekā līdz tam. Lūk, tā kā ir vērts censties. Noteikti ir vērts censties, pie tā mēs esam vienoti. Edmunds raksta droši vien uz kādu no mūsu replikām iepriekš. Viņš saka, iespējams, tāpēc svētais Augustīns mūs atsvaidzināja, un sako citāts, lai ieraudzītu patiesību, mums kaut uz brīdi ir jāiedomājas, ka mums nav zināma nekāda patiesība. Es droši vien ir pret visādu veidu tādu paštaisni kaut kādu iedomu, vai ne? Un es domāju, es tam tilnīgi piekrītu. Ka tad, kad tu esi atvērtu roku, tikai tad tu vari kaut ko satvert un paņemt. Un Guntis vēlreiz raksta, žēlastība, taisnība, tiesa. Jēzum tie bija būtiskākie jautājumi bauslībā. Ļoti bieži mums ir pavisam citi akcenti. Jā, nu atkal atcerēsimies to sākotnējo salīdzinājumu, ka mēs iesākam ar izjūtu par iekāri, un noslēdzam ar to, ka mēs kādu esam novākuši burtiskā vai pārnestā nozīmē, un tad Jēzus, jā, viņa tā centrālā vēsts ir, lai mēs tur nenonāktu, lai mēs nenonāktu pie pārdarīšanas citiem cilvēkiem. Un pa vidu tur ir visi šie šķēršļi, ko dēvējam par likumiem, bet svarīgākā ir tā iekšējā pārmaiņa mūsos, un tie likumi ir tikai tādi pieturs punkti, uz kuriem mēs varam atsaukties. Man liekas, vēl jāpiekomentē starpības starp jēdzienu morālu un ētiku, piemēram, kur savā laikā, protams, viņi dažādi autori, dažādi tur bišķi lieto to ideju, bet morāli bieži vien ir tā jābūtība, vienkārši tas saraksts. Un etos savukārt faktiski nozīmē ierastais izturēšanās veids, dabiskais ierastais izturēšanās veids. Un no šāda viedokļa kristietība ir savs etos, tai vēstī. Ja tu pats jūties kā Dieva bērns un mīlēts, tad tu attiecīgi arī citu tā redzi.
un no tā izriet kaut kādas darbības. Un paturpinot šo vārdu spēli, varētu sacīt, pirms cilvēks piedzīvo šo īsto pārmaiņu, viņam ir morāli, un tad, kad viņš piedzīvo šo īsto pārmaiņu, viņā ir ētika. Jā, viņš kļūst ētisks, jā, tieši tā. Elmīra raksta, manas literārās asociācijas šeit dzirdētā kontekstā atcerējos, kā Voiniča rakstīja par Arturu Bērtonu. Viņš bija juties pārāk laimīgs, lai daudz grēkot. Un iekavās, ja nu viņš būtu juties nelaimīgs. Jā, nē, bet es patiešām domāju, ka ļoti bieži atceraties arī esam runājuši tur kaut kādas interneta cīņas, diskusiju cīņas, ja? Bieži vien, nu kāpēc? Tāpēc, ka mums nav tās reālās dzīves, un tajā reālajā dzīvē ir ļoti daudz grūtību un ļoti daudz tukšumu. Un tad tu reaģējot uz to, tu mēģini kaut kā to kompensēt. Cilvēki ir nelaimīgi, viņi slikti jūtās, un tad viņi mēģina to kaut kā notušēt, kompensēt ar kaut kādām izlikt arī diemžēl uz citiem. Jā, jā, ar kaut kādām cīņām. Tās ir aizraujošas, tu, ja tajās ir rīcība, darbība, spriedze, un tu aizmirst vienkārši savu pašu nelaimīgumu. Nu, ko, miļie draugi, izskatās, ka mēs varam ar šīs notas arī tad noslēgt. Paldies visiem, kas šeit klātienē skatījāties. Brīžiem bijām pāri pa 100 cilvēkiem, tas ir ļoti jauki. Un izturība mums uz priekšu skatoties, turpinam saudzēt viens otru un skatāmies, kā mums tālāk veiksies.